Re, viss ēters ir te! Bet teorētisko zināšanu pielietošanai praksē arī ir nozīmīga dažāda profesija apgūšanā. Smiltenes tehnikums, kur mācās arī veterinārā ārsta asistenta un lopkopības studenti, sācis sadarbība ar jauno jātnieku skolu Inčukalnā. Jauniešu pirmo praktisko nodarbību jau aizvadījuši zirgu stallī. Jau atrašanās vienā no lielākajiem jātnieku klubiem Baltijā, jaunajā jātnieku skolā, Smiltenes tehniku audzēkņiem bija patīkams notikums. Līdzīgi arī ar mācību nolūkos darāmajiem darbiem. Man labāk patīk tā kā dzīvējā darīt, nevis skatīties video. Un patīk, kā izbraukt kaut kur, un ja ir tāda iespēja, tad ir jāizmanto obligāti. Baigi zirgus nepazīst, man vairāk patīk govis, un tāpēc ir satraukums. Mums jau ir lielāka pieredze ar lielopiem. Tur mēs tā kā biežāk tiekam, un tad parasti pēc kādas jau otrās nodarbības ir, kad mūs vedīs pie zirgiem. Un šoreiz, kad bija paredzēts braukt pie zirgiem, tad es teicu, varētu kāds pateikt, kurš nebrauks. Tad nebija tā, ka es nebraukšu, visi gribēja braukt. Topošajiem lopkopības tehniķiem un veterinārā ārsta asistentiem jaunajā jātnieku skolā, kur kopā uztur gandrīz 40 zirgus, bija jāveic dažādi darbi. Daudzēkņiem ir iespēja redzēt, kā dzīvnieki tiek turēti, cik svarīgi ir tieši šī dzīvnieku tīrīšana, kopšana, ēdināšana, arī viss veterinārās manipulācijas mēs varam mazliet izmēģināt. Es personīgi notīrīju zirgu, parādīju, kā to dara. Iztīrīju nagus, saķemēju krēpes, notīrīju spalvību apmatojumu un patīrīju arī boksu. Citi kaut ko? Jā. Tāpat arī tehniku audzēkņi pārbaudīja zirga pulsu, sirdspukstus, zobu stāvokli, uzkopa stalli, nomainīja pakaišus un līdzīgi. Uzrunātie studenti arī atklāja, kādēļ izvēlējušies profesiju, kas saistīta ar dzīvniekiem. Māsa sāka jāt, es pievienojos, mēs nomainījām stalli. Baigi interesēja, tur bija ļoti daudz plašas iespējas, daudz zināšanas jaunas, un kāpēc nenoiet mācīties par to, un tad es gribēju mēģināt savu nākotnē savu hobiju apvienot darbu. Man mājas ir lauksaimniecība, gan govi, gan arī ir stallis mājās. Es paši arī ar zirgiem nodarbojamies, un kaut kā no ģimenes ir ienācis šis, un es gribu tālāk turpināt. Šādu sadarbību atzinīgi vērtē ne tikai tehnikums un tā kursanti, bet arī jauno jātnieku skola. Šobrīd mums tā situācija, ka mēs ņemam darbā cilvēkus bez pieredzes, kurus ir jāapmāca, un tas aizņem vairāk laika. Ja mums ir profesionāļi, kurus mēs varam jau saņemt pēc skolas beigšanas, jā, tas būtu noderīgi arī mums un visiem citiem staļiem Latvijā. Šobrīd Smiltenes tehnikumā veterinārā ārsta asistenta profesiju apgūst 195 audzēkņi un 45 lopkopības tehniķi. Izglītības iestādē, turpinot attīstīt mācības praksē, drīzumā plāno arī sākt sadarbību ar kādu govi saimniecību Vidzemē. Santa Adamsone, Mārtiņš Jakobsons, Vidzemes televīzija.